Esiet sveicināti šodienas raidījumā. Ir vēlēšanās, lai tu sadzirdi un saņēma tādu iekšējo pārliecību par to, kas ir svarīgākais mūsu dzīvē, tā ir mūsu dvēseles glābšana. Un mēs bez Dieva paša glābi nevarētu būt, kā arī Pāvils saka, ja mēs varētu paša saviem darbiem būt glābti, tad Kristus velti krustā miris. Tad glābšana faktiski nav mūsu rokās, glābšana ir Dieva rokās, tad mēs esam Dieva rokās. Un mūsu puse šodien ir tā, ka mēs uzticamies šīm te rokām. Un Bībelē rakstīts Filipiešiem 1:6 tā, būdams pārliecināts, ka tas, kas jūsu sirdīs labo darbu iesācis, to pabeigs līdz Kristus Jēzus dienai. Pāvils bija pārliecināts, tad ja šie te cilvēki ir saņēmuši žēlastību, ja šie cilvēki tagad seko kungam Jēzum Kristum un Jēzus darbojas pie viņu sirdī, viņš redz tos labos augļus Filipos, kas notiek, un viņš saka, es esmu pārliecināts, ka viņš ir iesācis un viņš pabeigs. Tas nenozīmē, ka viss būs viegli, viss būs bez kaut kādām problēmām vai varbūt sagrēkojumiem, bet Dievs vedīs ārā no visiem šiem te grūtajiem brīžiem, un viņš palīdzēs, lai šie cilvēki varētu līdz galam palikt uzticami, lai viņi varētu palikt ticībā. Un tāpēc šis vārds arī ir uz tevi un uz mani, ka Dievs strādā pie tevis. Un Pāvils 7. Pantā saka, ka man tā pienākas par jums domāt. Tātad domāt ar cerības domām, jā, vēl viss nav pilnīgs, bet viņš ir iesācis savu darbu. Tātad viņš darbojas pie mūsu sirdīm un viņš dara visu, ko viņš grib. Un viņš pats atklāja mums mūsu grēkus. Mūsu daļa ir šodien lūgt piedošanu par šiem te grēkiem. Viņš tālāk mūs māca, viņš mūs vada, viņš mūs lieto. Un tāpēc jau faktiski mēs šeit virs zemes esam palikuši priekš kam, lai mēs varētu kalpot kungam, lai mēs varētu darīt viņa prātu. Viņš ir sācis šo te darbu caur mums, un viņš šo te darbu paveiks uz to, uz ko mēs esam aicināti. Un tad, kad viņš to būs pabeidzis, tad viņš arī paņēs mūs no šīs te zemes, kā tas bija Jāņa Kristītāja dzīvē. Apmēram ap 30 gadu vecs Jānis Kristītājs bija. Un aizgāja no šīs dzīves, no šīs zemišķās dzīves. Jēzus Kristus 33 gadi. Viņa misija bija piepildīta, viņš aizgāja. Tāpēc šodien mēs esam uzticējušies mūsu ticības iesācējiem un piepildītājiem, kurš būs uzticams. Tātad tev nevajag šaubīties par to, vai Dievs varēs. Dievs varēs. Visu, ko tu šodien vēlies, lai Dievs izmaina tevi, lai tas paliek līdzīgs, kā ir Jēzu Kristu, tas viss ir iespējams. Tev tikai jāsaka, kungs, es gribu vairāk mīlēt cilvēks. Jēzu, es lūdzu, palīdz, lai man ir tavs raksturs, lai man ir tavs rakstura īpašības, tātad, lai man ir šī lēnprātība, lai man ir šī pazemība. Tātad, es lūdzu nevis pēc kaut kādām materiālām lietām, bet es lūdzu pēc tām garīgām lietām, kuras ir vajadzīgas šodien, lai manī varētu redzēt Jēzu Kristu, lai es varētu būt liecinieks, lai es varētu būt efektīvs šodien Dieva rokās. Tāpēc uzticies kungam, paļaujies uz to, ko viņš šodien dara, un viņš noteikti to paveiks, jo viņš ir spēcīgs šodien tevī. Un ar šo te spēku arī mēs šodien dzīvam, un šo te spēku mēs paļaujamies un zinām, ka Dievs mūs nekad neatstās. Pat tad, kad mums būs ļoti grūti, smagi, Dievs vedīs, Dievs nesīs mūsu savām rokām. Un ļoti svarīgi, lai arī tagad mēs lūdzam Dievu, lai mēs savienojamies ar viņu, un Dievs palīdzēs mums tādā veidā visu sadzirdēt, kas mums ir jāsadzird, saredzēt, kas mums ir jāsaredz, un mēs paši pēc tam brīnīsimies, ka mēs šo dzīves ceļu esam nogājuši un ka mēs varējām tā izmainīties, un mēs zinām, ka to ne mēs izdarījām, bet to ir izdarījis Dieva žēlstība, kas ir mūsu dzīvē. Mīļais Dievs, es tev pateicos par šo te cilvēku, ļoti lūdzu dod, lai šie te vārdi ieiet viņā, ka tu esi iesācis, ka tu viņu nepametīsi, kaut varbūt ne viss sanāk uzreiz un ne viss ir tik līdzeni, un ne viss varbūt ir tā, kā šim cilvēkam liekas būtu pareizi. Es ļoti lūdzu, Dievs man svētī, lai šī cilvēka dzīve ar vienu paliek līdzīgāka tev. Es lūdzu, Dievs mans dārgais, lai tiešām viņā ar vienu ir šie augļi, kurus tu esi paredzējis caur viņu paveikt. Es lūdzu, Dievs mans svētī, vadi, un lai viņam ir šī te stiprā ticība un paļāvība uz tevi, Dievs mans, ka tu
esi tas, kurš mīl pabeigt savu darbu līdz galam. Slāva Tev, mans Dievs! Paldies Tev! Es pateicos, ka Tu esi spēcīgs mūsos. Tev guds un slāva Jēzus vārdā. Āmen! Lai Dievs Tev svētī un lai Dievs Tev stiprina. Uz redzēšanos! Visu labu!